Tā tad laba diena visiem. Atkal kanāls darbnīca. Tā tad meitenes un puiši, puiši un meitenes. Jā, skatos pēdējās dienās arī daudzas meitenes ir pievienojušās kanālam. Man par lielu pārsteigumu. Bet tiešām, tiešām sākumā aktīvi bija vīri un tagad skatos arī meitenes. Labi, atkal stāstu kaut ko, kas ir uz sirds. Skatieties, es mazliet gribu pateikt par tādu lietu, nu, no sērijas, ar ko Bībele saka, ko sēsi, to pļausi. Un ko vēl saka? Ko tu gribi, lai dara tev, to arī dari citiem. Nu, pieņemsim, lai paliktu šīs divas rakstvietas. Jā, ko tu gribi, lai dara tev, to dari citiem, un ko sēsi, to pļausi. Kāpēc šāda tēma pacēlās? Skaidroju, vakar redzēju vienu video, kur Ukrainas kaut kādās okupētajās pilsētās, nu, Krievijas karaspēks, it kā tur tas Ždanovs, eksperts, kara eksperts Ždanovs uzvārdā, arī pavīdēja. Un tur tika apspriests un rādīts video, kā Krievijas karaspēks tagad tajās okupētajās pilsētās piespiedu kārtā. Nu, es saprotu, kad nezinu, tie ir Ukrainas civili iedzīvotāji visticamāk, jo diez vai tie bija kaut kādi, nu, krievvalodīgie, tikai nezinu. Bet stāsts ir tāds, kad ko Ukraiņiem lieka. Es pēc tā sižeta sapratu, es viņu neskatījos visu, tikai sākumā paskatījos, un man uzreiz jau bija skaidrs, ka pa to ir jārunā un ka tā ir tēma sarunai. Bet rādīja to, kad ķeru uz ielām, nu, teikšu tā, vismaz dažus sīkus fragmentiņus, ko tur rādīja, dažus sekundžu garus, tad, protams, es redzēju, ka, nu, tur tos cilvēkus uz ielām, nu, tā kārtīgi sit. Lai neteikt stiprāk, ja, es tur redzēju tādas žestokie scēnī, ja, kad tur sita un spārdīja un vilka un stūma un, nu, teiksim tā pa nopietnam, diezgan vardarbīgi un brutāli, ja. Un tad vēl es paspēju sadzirdēt to, ka teica, ka, nezinu, viņus tur laiž kaut kādā priekšējā flangā un kad aizmuguris, lai viņi tur neaizbēgtu vai vēl ko, ja, tad tur iet kaut kādi vot šitie Rosgvardija un vēl kādi tur tie visi formējumi, ja. No malas paskatoties, pirmais liekās ļoti smagi, ļoti skarbi, ļoti, nezinu, žēl, tur sāp sirds, tur asiņo sirds, sažņaudzās sirds, es nezinu, variet savu kā gribiet, jo, protams, ka jebkura vardarbība, jebkura šāda vardarbība, vienalga, kas viņu veids, pret ko veids, kā veids, nezinu, kādā veidā, kādā, kā vārdā, un vienalga, ja, tas ir diezgan, nu, tas ir smagi un traģiski un sāpīgi un nepatīkami, ja. Bet, nu, kā mēs redzam, grēkā kā krita Ādams ar Ievu, tā arī atnāca. Ko tad mēs gribam, kad Kains nogalina Ābeli jau pirmajā ģimenē jau, ja. Jau slepkavība. Lūk, un tātad vakar es redzēju tur tās baigās konkrētās sišanas ainas. Un līdz ar to es tagad tā iedomājos, vizualizēju, ja, un nezinu, tur neto uz sevi reducēju, bet padomāju, ka tā notiek tur, un tā var notikties jebkurā citā vietā, un tā var notikties jebkurā kuras kaut kādas, teiksim, tā nezinu, valsts iedzīvotājiem. Bet izķidāsim, un vēl man liekas, ja nemaldos, man viens video bija salīdzinoši nesen, kur laikam tur bija kaut kāds rakstīts nošāva divus puikas, vai puikas nošāva, paskatieties tādu nosaukumu. Es jau tad to tēmu vat, laikam aizķēru, bet varbūt nevisai veiksmīgi. Redziet, kā mums ir. Es domāju tā. Mums jāsaprot, kad es jau katrā video cenšos teikt, ka mēs dzīvojam Dieva vēsturi, Dieva plānu, Dieva scenāriju, jo atgādināšu atkal visiem, kas nav dzirdējuši. Ēdenes dārs, Ādams, Ieva, kā krita cilvēki grēkā, tā Dievs neatstāja to bez izejas, bez risinājuma. Ja? Un Dievs teica, kad atsūtīs Jēzu,
nu tā, vienkārši primitīvā valodā šobrīd necitējot rakstus, tur baigi precīzi, bet Dievs atsūtīs Jēzu glābēju, kurš nu, nomirs par visiem un atpirks un samaksās Dieva priekšā šo grēka parādu un salīdzinās cilvēkus ar sevīm, izlīdzinās, noņems šo apsūdzību, ja, ja. Pēc tam mēs ticēsim Kristum un sekosim un klausīsim viņa pavēlēm. Labi, bet atgriežamies pie tā, pie šiem divām lietām. Vakardienas Ukrainas video ar tām sišanām un ar varu likšanām iet karot. Nu, es saprotu pret savu tautu, ja tie bija Ukraiņa cilvēki, tad viņiem bija jāiet pret savējiem, ja, karot. Jo Krieviem, nu, pašiem tur, nezinu, trūks, vai kas tur nav, tur redziet, stāsta, ka mobilizācija un kas un kas, un līdz ar to viņi katru cilvēku pilnīgi sagrāba cietu un nešķiro invalīdus, tur teiks, ar kādām redzes problēmām, ar, nezinu, nerviem, ar ko visus podružjo un liek iet karot. Un, kā es teicu arī par to, bija sižetiņš, kur laikam kaut kādus divus brāļus, gados jaunus puikas tur nošāva vai ko, man liekas, tur tā vecā mamma vai kas tur kaut ko stāstīja. Un lai tas viss būtu īsāks, ko es gribu teikt, es teikšu tā. Viss šis tomēr ir saistīts ar mūsu grozieties, kā gribiet. Grozieties vai groziet, kā visu gribiet. Visu mēs, kā krieviski, padvoģim k Biblijai, ja? Nu, tad viss tiek pievilkts pie Dieva vārda, pie Dieva, pie Bībeles, pie rakstiem, un klausaties, es jums izstāstīšu tālāk, noklausaties. Pieļauju domu, kad ir tā. Es, piemēram, iedomājos tos katru individuālu cilvēku, kurš tur dabūja ar to automātu pa galvu, un kuru tur sita un spēra, un kāpēc kaut kādus divus tur brāļus nošāva, un vēl ko, un irpeņa, un buča, un tur taču arī apsēties tik daudz cilvēkus, ir kā liekās tur sūtīja tos tur rokām sasietām, un kādas tur lodas galvā, un kas un ko, ja. Nu, ir divās daļās gribu šo stāstu pārvērst ātri. Viens mums ir jāsaprot, piemēram, ja tu esi ticīgs cilvēks, ja tu esi kristiets īsts, kā Bībele saka, piedziņas no augšienes, svētīts, piepildīts ar svēto garu, un bībeliski atzimis, piedzimis, un var sakot, viss bībeliski pareizi, es nerunāju tur par kaut kādām konfesionālām, kā tur vienā vietā tā, vienā šitā, bet pēc Dieva vārda, ja tu esi piedziņas no augšienes, Bībele lieto tādu terminu, tad tu piederi Kristum, un ko Bībele tālāk saka? Bībele saka tādu lietu, ja tu piederi Kristum, tu vari nomirt kaut šodien. Jo, reku, apustulis Pāvils saka, ko viņš saka, dzīve, laikam ja nemaldos tā, viņš bija teicis, dzīve man ir Kristus, bet mirt man ir ieguvums. Saprotiet, šobrīd es pateikšu tādu lietu, ko cilvēki, kas nav ar Kristu, viņi to nevarēs visticamāk pārvārīt, jo jūs saprotiet, visi grib dzīvot, visi grib uz šīs zemes dzīvot, visi grib šeit, oj, tad ko grib vēst, dzert, čurāt, kakāt, ja, kopoties, ja tā, nu, paņemsim galīgi žargonā, jo brīžiem tā ir, ka tas viss ir nevis kā Dievs ir radījis tur seksu vīram un sievai ar tādu un šādu jēgu, bet, nu, kā saka, arī manā gadījumā es mierīgi varu kritizēt sevi, kad arī, kā man teica, tev tikai nodrāsties gribās vai nu, nodrāsties, nogrūsties, kā saku, jāatzīst, un jo vairāk, jo nu, tas viss bija tādā dzīvnieciskā jau līmenī nostādīts jau no bērnu dienām, ja? Nu, lūk, un tāpēc atgriežamies pie šitā visa. Skatieties, kā mums ir, ja mēs gribam visu šo darīt, un esam neticīgi cilvēki, tad jā, mums šeit gribas ilgāk nodzīvot, mums šeit gribas vairāk baudu izdarīt, jo kā, kas ir mūsu ienaidnieks? Ja tā ar padomā vēl sātanis, jā, bet kas? Miesa, Bībele skaidro, miesa, ķermenis, miesa, ja, miesa. Tā velk uz grēku, tā grib labsajūtu, tā grib baudu, tā grib tur, komfortu, tā grib lafā, kā mēs sakam, ja, miesa ir ienaidā ar Dievu. Ja? Un visas lietas, miesas kārības un visas naudas kārības, tas viss nāk, ja? Un cilvēki grib šeit dzīvot, un jo ilgāk, jo labāk, un pastieties uz visādiem šitiem te, kas ir tie masoni un kādi tur, ja, un špricē un potē un pagarina tur dienas un gadus un mēnešus ar visādām lietām un grib būt nemirstīgi, un nu, viņi nesaprot, ja, var sakot, es tā ieskicēju.
nesaprot, ka dari, kā gribi, stiep, ko gribi, dari, ko gribi, tāpatās tu vienu dienu nomirsi. Fiziski ķermenis nomirs. Labi, un atgriežamies tagad pie tās lietas. Tad atšķirība ir kāda. Ja tu esi ticīgs un kristiets, tad tu saproti, ja tev būtu pareizi, ka tev būtu jāsaprot, un arī es uz sevīm šobrīd to runāju, ka man jāsaprot, ka šīs zemes dzīve, tie 60, 70 vai 80 gadi, vai 90, kā Dievs saka, ja kāds ir tur pie labākas veselības, tad lai ir visi 90, ja tas ir īs laiks, kura laikā tu tēsi, un tad tu mirsti, ķermenis mirst, un gars tevi atstāja. Un Bībele saka, ka gars ir nemirstīgs, Dievs ir radījis, ja, dzīvniekus, kuriem nav gars, tāpēc dzīvniekus nokauj, uztaisa no tur cūciņas desu un to apēd. Un viss un cūciņa ir beigusies. Bet ja tu esi cilvēks Dievā radīts, tad atšķirība ir tāda, ka Dievs ir ielicis garu. Un gars ir mūžīgs, radīts mūžībai un mūžīgs. Bet dēļ grēkā krišanas, tā primitīvi sakot, Dievs teica, tad grēks, tad, kad nu, tā cilvēks, šis gars, ja, šī dvēsele, nokļūst. Nu, aiziet prom no Dieva, ja nenokļūst pie Dieva. Un kas tā ir šī vieta, kurā nav Dievs, tā ir šī elle, ja? Akal jau kuro reiz stāstu, giena ogņena, ja, krieviski, vai uguns jūra, ja? Var sakot, nu, un tad tāpēc tā. Un, piemēram, šobrīd, ja kāds cilvēks, kā es teicu, tur to sit un dara un nogalina un ko, ja? Es pie, jo vēl ir jāsaprot lieta. Dievs visu redz, dzird, kontrolē, pieļauj, atļauj, neļauj. Dievs ir visa, kā saka, maestro, ja? Un šobrīd, ja mēs redzam, ka kāds tur, nezinu, maz bērns nomira, vai, kā es teicu, jā, tur citreiz bērni mazi vai kas, ja? Paldies Dievam, ka šie bērni ir mazi un nomiruši un aizgājuši uz debesīm. Jā, Bībele skaidro, ka līdz zināmam vecumam bērni tur bez Kristus, ja? Nu, neko nesaprot šais lietās, viņi iet uz debesīm, pēc tam ir kaut kāds zināms vecums, kad viņiem, nu, ir jāsaprot, ko darīt ar Kristu, pieņemt, nepieņemt, un tad viņi izlēmis pats savu, paši savu, bet ne par to atkal, ja, bet vairāk par to, kad tātad kāpēc kaut kādi cilvēki, es tagad tā savā galvā domāju, es domāju, piemēram, tur tādus sita, tādus šāva, tādus vēl ko darīja, ja, kāpēc tā notika? Nu, man ļoti gribētos tā pēc Dieva vārda, nu var saprast, kad kāda bija tava attieksme pret Dievu, pret Kristu, tāda arī ir, nu teiksim, tāds arī ir tavs šis kaut kāds liktenis. Nu tā nosauksim, skatieties, paklausieties līdz galam, lai jūs saprastu, padomājiet, jo es vienkārši gribu aiznest līdz jums to vēsti. Bībele arī saka, cilvēkam reizi dzīvot, reizi mirt, un tad Dieva priekšā tiesa. Un Dievs ir izdarījis tā, pēc rakstiem var saprast, ka nevienu cilvēku Dievs nenotiesās, neaizsūtīs, nezinu, zelli vai kā, vai pasaka, ja? Kamēr viņš nebūs dzirdējis vēsti par Dievu, par Jēzu, par, nezinu, evaņģēliju, sauciet, kā gribiet, nebūs tāda situācija. Dievs Bībelē arī raksta, kad evaņģēlijs tiks sludināts visā pasaulē, visās tautās, visiem, un kad visi būs dzirdējuši, nu, un es vēl piepieliktu kā klāt, un kad būs izdarījuši savu izvēli, ja, jo tas, ka tu dzirdi, tas nav prosta tā, Dievs nav gribējis vienkārši, vai ne, tur kaut ko pateikt ļaļā, ja. Dieva mērķis ir kāds, pasakot par Jēzu. Uzreiz viņš gaida, kā angliski, responsible, ja, atbildīgs, atbildi, waiting for response, ja, gaida atbildi, Dievs gaida atbildi. Kā tu rīkosies? Vai tu atmetīsi ar roku, un kā tur, kurus man visādi tur mani radinieki, kā es teicu, ja, un viss, kas tur atmet ar roku, un ej, un muļķības, un tas, un kas, un viss, un ko, un lietas mierā, un apmēram dzīvojam uz visu klapi, ja. Vai tu atsauksies un teiksi, Dievs piedod man grēciniekam, atpazīsi, sapratīsi, ka tu esi grēcinieks, ka tu esi grēkojis, un ka tev vajag glābšanu, ka tev vajag piedošanu, un tu sāksi sekot Kristumu, un pārstāsi grēkot, un sāksi klausīt Jēzu, ja, un kļūsi par kristieti, par Dieva bērnu, sauc kā gribi. Vot. Un es pieļauju domu, kad Dievs
šādas visādas lietas, kāpēc kaut kādus tur dvīņus nošāva, vecmāmiņa tur raudāja un kas un ko, kāpēc te kaut kādus cilvēkus, re, kur tur konkrētos tos sita krievu karaspēks, lai tur savāktu vēl ko izdarītu. Mums ir tā, ļoti daudzi noteikti, nu, nesaprot šīs lietas, saprotiet, mēs ar acīm kaut ko ieraugam, ja? Nu, redzam kaut kādu notikumu. Tikai garīgais cilvēks, kas lasa Dieva vārdu, kas pazīst Dievu, pazīst Jēzu, garīgais cilvēks, redz, ka zem tā apakšā, zem katra šī notikuma ir kaut kāda garīga, nu, garīgs pamats, garīga plāksne, nu, saprotiet, par ko es runāju, ja? Nekas nenotiek tā patās. Un kāpēc es pirmīt piesaucu, ko sēsi to pļausi un ko gribi, lai dara tev, dari citiem, ja? Es pieļauju domu, kad Dievs ir pie šādiem cilvēkiem. Es tagad labi nenosaukšu viņus, varbūt kaut gan ļoti gribētu tos apgalvot, ka katram un pie katra Dievs kaut kādā veidā ir bijis, jo tur zīdainīšus nesita un nespārdīja. Ja? Un arī tos kaut kādus tur patsmit garniekus tīņus vecmāmiņai nošāva divus. Kāpēc? Tāpēc, ka es pieļauju domas tuvojos tam finālam, pie kā es jūs visus pievedu. Dievs ļauj un pieļauj kaut kādas lietas pēc šiem saviem diviem principiem. Tātad aizdomājumies, ko šie cilvēki ir darījuši ar vēsti par Kristu. Iespējams, ka viņi ir, nezinu, paļājuši vai kā latviski vai nievājuši vai zākājuši vai kā minimums nepieņēmuši, ja? Jo es negribu ticēt, ka tie bija kristieši, nezinu, nu, tur iznākuši ārā no dievkalpojuma un nu viņus tur sita un spārdīja. Ja? Nē, es domāju, ka nē, jo es redzēju kādās tur vietās teikciņus grāba pie veikaliem, tirdzniecības centriem, nu šobrīd neiesim tajā. Bet stāsts ir tāds, visi šie cilvēki, kas ir cietuši, kā es teicu, nošauti vai kādi, visi viņi ir iespējami. Tās jākal manas domas, bet es viņus pamatoju Bībelē, ja? Jo Dievs nav mazais bērns un Bībelē, teiksim, neļaus apsmieties un sevi tur, nu kā, lasiet, skatieties, ar Dievu nav joki, ar Dievu nav joki, Dievs ir barks Bībelē teikts, ja? Tas, ka tagad nekas nenotiek žēlistības laikā, tas neatceļ to, ka Dievs ir barks un dusmīgs uz šiem, nu, grēka darītājiem, uz grēciniekiem, uz grēku, ja, un kas viņam klausa uz šiem cilvēkiem. Mēs kādreiz sakam, o, Dievs mīl, ja, bet šobrīd ir, nu, teiksim tā, Dieva dusmas, tas tā kā tāda kaķene atvilkta, bet nav palaists vaļā šis, saprotiet, tu paņem atvelts vai kaut kādu šauteni, tu gaili nospied, tu atvelts un tev tik jānospiež gailis, vai šobrīd, ja, tāda šāda līdzība var nosaukt. Šobrīd Dievs ir dusmīgs, Dievs ir tur. Jā, Bībelē teikts, mīl, lelelē, ne pa to ir, jā. Vispirms ir teikts, ka Dievs ir barks par Ādamu un Ievas izdarīto un dusmīgs un rievņīvī krieviski, jā, un pasieties, kāds viņš ir, bet viņš ir barks.